Esiet sveicināti RTV skatītāji! Šī gada trešā nedēļa ir aizritējusi, un nu ir laiks arī aplūkot, kā tad tā pagājusi Latvijas reģionos. Turpmāko minūšu laikā jūs ekrānos par visu aktuālāko. Bet pirms mēs sākam raidījumu neliels ieskats dažos šī vakara tematos. Latvijā diagnoze dzemdes kaklavēzes onkoloģisko saslimšanu vidū ir otrajā vietā, tomēr vakcinēto skaits ar katru gadu samazinās. Slēgtā skola sēkā Lūznavā taps militārā bāze un tiks izveidots Latvijas vēsturē unikāls kaujas atbalsta bataljons. Tvaika nosūcējs. Mūsdienās ir teju katrā virtuvē, bet kas svarīgs jāzina ikvienam tā lietotājam? Un vēl raidījumā vairāk nekā 200 dažādas spēles, gan apskatāmas, gan arī izspēlējamas cēsīs. Eiropā ik gadu 15 tūkstoši sieviešu mirst no dzemdes kakla vēža. Latvijā šī diagnoze onkoloģisko saslimšanu vidū ir otrajā vietā. Viens no visbiežākajiem šīs saslimšanas iemesliem ir cilvēka papilomas vīruss, pret kuru gan ir vakcīna, tomēr vakcinēto skaits ar katru gadu samazinās. Bēdīgā statistika ir iemesls tam, ka slimību profilakses un kontroles centrs mediķiem rīkoja semināru ciklu. Pēdējos gados pieaugusi saslimstība ar dzemdes kakla vēzi un arvien biežāk ar to slimo jauni cilvēki. Mediķi apgalvo vienīgais veids, kā sevi pasargāt – vakcinēties pret cilvēka papilomas vīrusu. Kopš 2010. Gada mūsu valstī ir pieejama bezmaksas vakcīna meitenēm 12 gadu vecumā. Tomēr vakcinācijas rādītāji nav augstākajā līmenī. Mediķi uzskata, ka Latvijas iedzīvotāji neapzinās situācijas nopietnību. Ar cilvēku papilomas vīrusu mēs inficējamies visi. Dzīvē. Nav tāda cilvēka uz pasaules, kas nebūtu ticies ar šo vīrusu. Tieši medicīnas personālam ir galvenā loma sabiedrības informēšanā. Ārsts var sniegt pacientam patiesās ziņas, palīdzēt pieņemt pareizo lēmumu. Un šeit ir svarīgi tieši, kā šī informācija tiek sniegta un cik ārsts ir ieinteresēts pievērst uzmanību savam klientam. Vienkārši cilvēkiem saprotamā valodā, diemžēl ļoti bieži medicīnas darbiniekiem ir divas galējības. Vai runāt ļoti sarežģīti tā, ka pacients vai klients neko nesaprot, un tad vēlme uzdot jautājumus vienkārši pazūd, vai nevēlās vispār runāt par šo problēmu. Pasaka divas frāzes, tev ir jāvakcinējās. Kāpēc? Kādi būs ieguvumi? No ko tu tiks pasārgāts? Netik lielā jomā saņem informāciju. Vakcinācija var glābt dzīvību ne tikai sievietēm, bet arī vīriešiem, jo vīruss var izraisīt saslimšanu neatkarīgi no dzimuma. No vēža, ko izraisīs šis vīruss, nomirst pusi saslimušo. Ja mēs izprastu šo problēmu gan medicīnas darbinieki, gan sabiedrības, ticu, ka tā vakcinācijas aptvera būtu daudz augstāka un valsts tam ir gatava, valsts tam ir atvēlējis līdzekļus. Infektologi uzskata, ka liela daļa mediķu paši šaubās par vakcinācijas nepieciešamību. Tāpat laikā tieši ārsta personīgā pieredze var kļūt par lielisku veidu palīdzēt klientam pieņemt pareizo lēmumu. Slimību profilakses un kontrolas centrs aicina Latvijas iedzīvotājus atbildes meklēt nevis internetā, bet pie speciālistiem. Solvita Demante, Tatjana Saskagrānski, Ints Žodziņš, Kurzemes televīzija. Visbiežāk slēgto skolu ēkas gadiem ilgi stāv tukšas vai arī tajās veido jaunas ar sociālo aprūpi saistītas iestādes. 2015. Gadā durvis ciet vērā arī Lūznavas tehnikums Rēzeknes novadā, taču nu pat tā 5 hektārus plašo teritoriju un vairākas ēkas no Izglītības un zinātnes ministrijas nolēma pārņemt Nacionālie bruņoties spēki. Turpmāko 5 gadu laikā tur taps militārā bāze un būs izveidots Latvijas vēsturē unikāls kaujas atbalsta bataljons ar 600 karavīriem no visas Latvijas. Bet ēkas un apkārtējā teritorija tiks piemērotas viņu mācībām un dzīvošanai. Vairāk skatieties Latgales reģionālās televīzijas sižetā. Lūznavas tehnikuma 4 ēkas izvietotas 5 hektāru platībā. To renovācija ieguldīts 1 000 000 eiro, taču jau 3 gadus profesionālā skola slēgta. Šo pausar gan gaidāmas pārmaiņas un turmāk teritoriju apdzīvos Nacionālie bruņoties spēki. Pirmie karavīri, kuri dosies uz Lūznavu, jau veic apmācības zemesardzes 3. Brigādes štābā Rēzeknē. Gan šeit, gan Lūznavā tiekamies ar vadību, kas apstiprina, Latgalē taps jauna militārā bāze. Tā būs administratīvā teritorija, kur mēs izmantosim tās telpas, kas bija kādreiz izmantotas kā kopmītnes karavīru izmitināšanai kazarmām. Tāpat arī administratīvā ēka, kas kādreiz kalpoja kā skolas mācību korpus, tad tiks izmantot vairāk ofisa telpu štābu izvietošanai. Aiz kazarmas mums ir dzīvokļu kompleks. Šeit būs daudz vairāk karavīru, šeit būs daudz vairāk arī tehnikas. Ne jau karavīri pārvietojas, protams, kad ar tehniku.
bet tas viss ir visur, arī Ādažos, Latvijā, citās vietās. Blakus Lūznavai jau noskatīta 16 hektārus plaša teritorija militāro uzdevumu veikšanai. Vieta izdevīga geogrāfiski, no jebkura Latgales reģiona punkta šurp jāmēro no vairāk kā 100 km, bet ēku infrastruktūra taju pilnībā atbilst armijas vajadzībām. Paredzēts, ka pirmo reizi Latvijas vēsturē tiks nokomplektēts profesionāls nacionālo bruņoto spēku kaujas atbalsta bataljons ar 600 karavīriem no Latgales. Es uzskatu, ka Latgales jauniešiem tiešām tā ir ļoti laba iespēja pirmkārt palikt šeit Latgalē. Tas rada iespēju, ka viņiem virzīties uz priekšu gan militārajā karjerā, gan kā virsniekiem, gan kā instruktoriem. Pagasta pārvalde un vietējie iedzīvotāji militārās bāzes izveidi vērtē dažādi, kā lielākos iegūmus uzsver sakārtotu teritoriju un jaunas darba vietas. Ir saņemta informācija no Nacionālajiem bruņoto spēkiem, ka ir uzrunātie vairāki iepriekšēji darbinieki, kuri varētu atgriezties, piemēram, darbam un strādāt ēdnīcām. Ja privietstvu. Es to atbalstu. Man pašai ir trīs meitas un gribas, lai viņas visas dzīvotu Latvijā. Lai arī jaunās bāzes un bataljona izveida noslēgsies vien pēc 5 gadiem, pirmie karavīri Lūznavā varētu ierasties jau aprīlī. Tieši datums būs zināms vien tad, kad noslēgsies teritorijas padziļināta izvērtēšana un remontdarbi. Iecerēts, ka militārā bāze kalpos par labu arī valsts aizsardzības mācības noslēguma nometņu norisei. Ausma Sprukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Līdz ar dzīvnieku aizstāvju aicinājumu tirgotājiem atteikties no sprostos turētu vistolu tirdzniecības, vairāki veikalu tīkli Latvijā ir apņēmušies tās no plauktiem arī izņemt. Šobrīd gan pieprasījums pēc trešās kategorijas olām joprojām ir ļoti liels, jo pircēji tomēr dod priekšroku lētākai cenai. Tas savukārt nemudina ražotājus mainīt darbības veidu un uzsākt brīvi turētu vistolu ražošanu, kas uzņēmumu skatījumā lielos apjomos Latvijā nemaz nav iespējama. Situācija plašāk skaidros Vidzemes televīzija. Miljoniem dejevistu šobrīd mīt šauros sprostos, vai tu viņām palīdzēsi. Šādi kampaņā neiesprosto. Biedrība dzīvnieku brīvību uzrunā sabiedrību, aicinot nepirkt sprostos turētu vistoles un mudinot tirgotājus tās izņemt no veikala plauktiem. Līdz šim no trešās kategorijas olu tirdzniecības jau atteikušies skai lielveikali un vairāki restorāni. Arī mazumtirdzniecības tīkls Rimi laikā līdz 2025. gadam pārtrauks sprostos dāto olu tirdzniecību savos veikalos Latvijā, Igaunijā un Lietuvā. Ola ražotāji gan uzskata, ka veikala plauktos vajadzētu būt visu kategoriju olām, lai patērētājs pats varētu izlemt, kuru produktu tad iegādāties. Jau šobrīd daļa sabiedrības pērk tikai ārpus sprostiem turētu dējēvistu olas, bet lielai daļai cilvēku izvēle tomēr nosaka tieši rocība. Arī uzņēmumu veiktie pētījumi liecina, ka šobrīd lielākā daļa pircēju preci izvēlas ņemot vērā cenu, nevis kādus citus kritērijus. Tieši tāpēc šo 7 gadu laikā, līdz no veikala plauktiem tiks izņemtas trešās kategorijas olas, uzņēmums paredzējis uzsākt izglītojošas kampaņas ar mērķi mainīt sabiedrības iepirkšanās paradumus. Šobrīd arī uzsākts darbs, lai apzinātu tās saimniecības un uzņēmumus, kas pietiekamos apjomos var piedāvāt ārpus sprostiem turētu vistoles. Šobrīd šīs te piegādātāja tirgus patiešām ir ļoti mazs. Tās ir zemnieku saimniecības, kas spēja piegādāt šādu veidu produktu, bet tur attiecīgi ir šī problēma ar apjomu. Un tāpēc tas mums šobrīd jāsaprot, kā mēs varam paplašināt šo sektoru, lai tas apjoms atbilst tam, kāds tirgū ir pieprasījums. Kā norāda ola ražotāja, pieprasījums pēc trešās kategorijas olām joprojām ir ļoti liels, tāpēc šobrīd nesot pamata pārtraukt to ražošanu. Uzņēma Mālūks un Sputnu ferma, kurā 160 tūkstoši dejēvistu nedēļā saražo vidēji 1 000 000 solu, atzīst, ka palielinoties iedzīvotāju pirktspējai, nākotnē varētu uzsākt arī pirmās un otrās kategorijas olu ražošanu, taču lielos apjomos tas nebūtu iespējams. Pēc normatīviem katrai dejēvistai nepieciešama āra platība 4 kvadrātmetri, kas nozīmē, ka ja mēs pie esošā apjoma ražotu pirmās kategorijas olas, mums būtu nepieciešama 70 hektāra brīvās zemes, ko mēs nevaram atļauties. Un vispār Latvijā masveidā tāda ražošana, manuprāt, nav iespējama. Ola ražotāji teica, ka šobrīd neesot satraukuma, kā sevišķi veikali atsakās no trešās kategorijas olām, jo tāpat ir tirdzniecības tīkli gan Latvijā, gan Eiropā, kas tās gatavi iegādāties lielā apjomā. Santa Baumena, Andris Gutmans, Vidzemes televīzija.
Ledus sablīvējuma dēļ Daugavā starp Jēkabili un Pļaviņām saglabājās kritiski augsts ūdens līmenis. Sevišķi bīstama situācija nedēļas gaitā izveidojās pie Zeļķu dzelzceļa tilta Krustpils novadā, kur ūdens līmenis kopš pirmdienas kāpa par nepilniem 3 metriem. Daugavā pie Zeļķu dzelzceļa tilta biezā kārtā sastājušies vīžņi. Ūdens līmenis šajā vietā sasniedzis bīstami augstu atzīmi 6,6 metrus, bet Krustpils novada pašvaldības vides un civilās aizsardzības dienesta vadītājs Ilmārs Luksts informē, ka 17. Janvārī līmenis saglabājas nemainīgs, un trešdienas pēcpusdienā joprojām turējās aptuveni metru zem pērnā gada pavasara palu maksimālās atzīmes, kas bija 7,57 metri virs stacijas nulles punkta. Ilmārs Lūksts ziņo, ka trešdiena pulksten 14. Teritorijas vēl nebija aplūdušas, bet ir draudi, ka tas varētu notikt kuru katru brīdi. Hidrologi izplatījuši oranžo brīdinājumu, ka Daugavas ūdeņi šajā vietā varētu aplūdināt gan Palienes, gan plašāku teritoriju. Vižņu sablīvējums sākas pie Prīža avēnijas Krustpils novadā un turpinās līdz pat Pļaviņām. Pļaviņās situācija pašlaik ir mierīga. Pļaviņu novada pašvaldība šodien paziņojusi, ka ir atjaunota satiksme uz vakar aplūdušā autoceļa Gostiņi apveceļš Spridzēni posma. Arī Jēkabpilī pagaidām viss mierīgi. Ilmārs Luksts informē, ka ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils saglabājas nemainīgs aptuveni 4 metri, tomēr situācija var mainīties vižņiem sablīvējoties. Atbildīgie speciālisti regulāri apsako upes, kā arī aicina iedzīvotājus sekot līdzi situācijai savu mājokļu tūmā. Nepieciešamības gadījumā iedzīvotāji aicināti zvanīt glābšanas dienestam uz tālruņa numuru 112. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Saistībā ar augsto laiku gan vecāki, gan jaunāki iedzīvotāji steidz izbaudīt ziemas priekus uz aizsalušām ūdens tilpnēm. Taču Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests atgādina, šobrīd atrasties uz ledus ir bīstami, ņemot vērā faktu, ka gaisa temperatūra aizvien palielinās un dažās dienās ir gaidām pat plusi. Šajā ziemā glābēji no ūdens tilpnēm izcēluši jau 17 noslīkušos, savukārt aizvadītajā gadā izcelti 20, bet uz ledus izglābti 13 cilvēki. Vairāk stāstīs TV Kurzeme. Jau kopš pagājušās nedēļas nogales, pietējot augstiem laikam un vējam, Liepājas iedzīvotājs teicās baudīt ziemas prieks uz aizsalušām ūdens tilpēm. Arī šundē Karostā uz Bebeliņu ūdenskrātuves sastapām vairākus desmitus bērnu un dažus pieaugušos, kurus lidoja pa tur izveidotu brīvdabas lidotavu. Tā kā īsti nav zināms lēts biezums uzdevām ziemas prieku baudītājiem jautājumu, vai viņi ir pārliecināti, ka atrasties tā šobrīd droši. Principā uz aci var noteikt, apmēram plus mīnus 10 cm, tad jau ir diezgan droši. Principā es arī lasīju, ka ar mašīnu jau reāli 17 cm jau ir var jau braukt. Sākumā pirmajā brīdī bija bailīgi, tā kā likās kaut cauri spīd un tā, bet pēc tam mums arī teica, ka ir droši, ka nevar ielūst. Un pārbaudījām un tiešām ir droši. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ir pārliecināts, uz ledu šobrīd atrasties ir bīstam, tam par iemeslu fakts, ka ledus biezums atsevišķās ūdens tilpņu daļās ir kardināli atšķirīgs. Tas būtu, pieņemsim, vietas, kur mums ir atvari kaut kādi, vai vietas pie tiltiem, vai vietas, kur ir tumši priekšmeti zem ledus, vai gultne ir salīdzinoši tuvu ūdens virsmai. Šozīm Kurzemes reģiona ugunsdzēsēju brigādē nav nācies evakuēt nevienu uz ledus briesmās nonākušu cilvēku, bet bijis jāglēb ūdenī ielūzušu stirnu. Pašvaldības var noteikt kārtību, kāda cilvēki var vai nevar atrasties uz ledus vai izmantot peldvietas. Un tad Liepājas pilsēta ir pieņemta saistoša notikuma, un tad, ja ir izliktas brīdinājuma zīmes, ka atrasties uz ledus nav droši, tad cilvēks par to var arī dabūt sodu no pašvaldības policijas. Tā kā tas var būt papildus atturošs moments. Gadījumos, ja cilvēks ir ielūzis ledu un nekavējoties pa tālu un 112 jāsauc glābšanas dienas, lai palīdzētu ielūzušajiem, viņam jātuvojas rāpus vai guļus. Ielūzušajiem apmēram no 2 līdz 5 metru attālumā jāpamet aukli, garš koks vai kāds cits priekšmets. Ja glābēji vairāk, jāievēro, ka tiem vienam no otra jāturas 2 līdz 3 metru attālumā un pašiem jāpiedomā par savu drošību. Jānis Puļcins, Elvis Pķeļcē, Gaš Breč, TV Kurzeme. Mūsdienās teju katrā virtuvē ir ierīkots tvaika nosūcējs, taču nevienmēr cilvēki aizdomājas par to, ka ieslēdzot tvaika nosūcēju, dzīvoklī ir nepieciešama arī gaisa cirkulācija. Kādēļ tad tas ir nepieciešams un kādas neērtības var rasties, skatieties Talus televīzijas sižetā.
Ja dzīvokļos ieplūst nevēlami aromāti, vannas istabā pēc mazgāšanās spogulis ilgi stāv mitrs vai dvieļi nežūst, tad visizplatītākais iemesls tam ir slikti strādājoša ventilācijas sistēma. Daudz dzīvokļu ēkām, kuras celtas 70. 80. Gados, ventilācijas šahtas ir paredzētas tikai brīvai gaisa apmaiņai, nevis mūsdienu tehnoloģiju risinājumiem, kā piemēram tvaika nosūcējiem. Ja šāda ierīce tomēr uzstādīta, iedarbinot to nosiltinātā dzīvoklī, kur aizvērti visi logi, dzīvoklī veidojas gaisa trūkums. Kā rezultātā dabiskā ventilācijas sistēma pārstāj darboties un sliktās smakas intensīvi cirkulē, ceļodamas no viena dzīvokļa uz citu. Dzīvoklim nereti trūkst gaiss, un ja taupot siltumu mēs viņu neveidinam, dzīvoklim vienīgā iespēja šo gaisu ir paņemt jau pa šo ventilācijas šahtu, kā rezultātā gaiss tiek rauts iekšā. Nevis tiek pūst sārā pa skursteni. Nu lūk, atvērsim logu uz pavisam nelielu ziemas vēdināšanu, tā ka es pat nevaru pat pirkstu ielikt šajā širbiņā, kas būs 1-2 mm. Un varam paskatīties, kas notiek ar dabīgo ventilāciju, kas vēl pagaidām atrodas labierīcībās. Doto ventilācijas šaktu es pats esmu tīrījis pirms pāris mēnešiem, tā ka zinu, ka šeit nekas aizdegties nevar, zinekļu tīkli viss ir izvilkti un varam uzskatām redzēt, ka šiltās liesmas tiek raut iekšā un visa aromāta tiek izvadīta ārā pa skursteni. Un lūk, kas notiek, ja pilnīgi visi logi dzīvoklī ir aizvērti, un iespējams jūs otru pusīt vai kāds no ģimenes locekļiem ir sācis gatavos tēst, ieslēdz šo te dūmu nosūcēju, un mēs taupot siltumu neesam atstājuši mājās nekādu vēdināšanu. Tātad mēģinam aizdedzināt šiltavu, tas pat nav iespējams, jo kā redzat, liesma rauj iekšā. Dzīvoklis pa šo ventilācijas šaktus rauj iekšā gaisu. Un šajā brīdī jārēķinās, ka, kā saka, otram ģimenes loceklim esot labierīcībās, arī no jumta augšas pa skursteni var ieraut aromātu no kāda kaimiņa dzīvokli. Piemēram, ja tā būs zemeņa dužiželēja, tad dzīvoklis smažos pēc zemenēm. Vai pēc citiem aromātiem. Ja radušās aizdomas par ventilācijas traucējumiem dzīvoklī, pirms zvanīt apsaimniekotājam vai skursteņu slaucītājam, ir vērts pārbaudīt, vai restes, kas piestiprinātas pie ventilācijas šaktas, ir tīras, nav klātas putekļiem, zirnekļu tīkliem. Īpaši restes aizlīpot ciet virtuvēs, kurās tiek izmantota gāzes plīts. Taču, lai izvairītos no sliktā aromāta izplatīšanās savā un citu dzīvoklī, skursteņu slaucītājs iesaka vairākus variantus. Es ieteiktu pirmkārt, nodrošinot dzīvoklī gaisa apmaiņu, teiksim, tiem, kas gatavojās veikt remontu, par to var apspriesties jau ar būvinženieri. Tiem, kas šo remontu jau ir veikuši, tā kā tas ir šajā dzīvoklī, es ieteiktu, piemēram, pirms gatavošanas sēst, nodrošināt kaut vai nelielu, pavisam nelielu gaisa apmaiņu caur logu, atvērt kaut vai nelielu spraudziņu, ar to pilnīgi pietiks šim te tvaika nosūcējam. Tiem, kam varbūt nav šādas, kā saka, mūsdienīgas ierīces kā propelerīši vai tvaika nosūcēji, lai nerastu šīs nereti ieliek lūk šādu ventilāciju, iespējams labierīcībās, lai šie te aromāti nenāk tiekšā. Taču ir jārēķinās ar otru lietu. Tiklīdz mēs šīs ventilācijas aizsaisam ciet, nereti esam redzējis arī, kad cilvēks, lai nenāktu gaisa iekšā, ir ar lupatu pat aizbraucis ciet šo te šaktiņu vannas istabā vai virtuvē vai ielic šādu te un aizskrūvē pilnībā ciet, ir jārēķinās, ka dzīvoklī nenotiks gaisa apmaiņa un taupot šo te siltumu pēc 4-5 gadiem jums var parādīties pelējums, par ko mēs zinām, ir ļoti, ļoti grūti cīnīties. No 2019. Gada stāsies spēkā aizliegums pievienot tvaika nosūcējus dabiskās ventilācijas sistēmai. Ja telpā uzstādīta gāzes plīts un nav ventilācijas, kas nodrošina patstāvīgu gaisa apmaiņu telpā? Tiem, kuriem nosūcēji jau ir uzstādīti, kaut arī mājas projekts šādu iespēju neparedz, ierīces nāksies demontēt. Kristīne Frēmane, Ģirds Grenevičs, Talsu, televīzija. Cēsu vēstures un mākslas muzejā ir atklāta unikāla galda spēļu izstāde, kas atklāja to attīstības vēsturi pat no seno romiešu laikiem. Izstādē ir apskatāmas vairāk nekā 200 dažādas spēles, kas ir daļa no divu cēsinieku kopīgi veidotās kolekcijas. Visu izstādes darbības laiku muzeja apmeklētājiem būs iespēja arī iepazīt kādu sen aizmirstu vai atcerēties labi zināmu spēli, tās kopīgi spēlējot īpašajās spēļu pēcpusdienās. Tur paviesojās arī Vidzemes televīzija.
Par vienu no senākajām spēlēm tiek uzskatīti metamie kauliņi. Ar tiem arī Cēsu vēstures un mākslas muzejā sāka stāsts par galda spēļu vēsturi un attīstību. Vitrīnā izlikts arī aptuveni 2000 gadus vecs metamais kauliņš, kas atrasts Romas impērijas provincē, mūsdienās Serbijas teritorijā. Kolekcionējot galda spēles uzzināti daudz interesantu vēstures faktu. Jāņa evaņģēlijā un arī citos evaņģēlijos ir rakstīts, ka pēc Kristus piesišanas pie krusta romiešu kareivji ar kauliņu palīdzību izspēlēja Kristus apģērbu. Izstādē eksponātas 232 spēles, taču kopumā kopīgi ar vēsturnieku Tāli Pumpuriņu veidotajā kolekcijā to ir ap 500. Tiek uzskatīts, ka tā ir lielākā vēsturisko galda spēļu kolekcija Baltijā. Spēļu izdevumi atkārtojas reti, bet eksemplāri ir pa vienam. Kolekcija veidota 18 gadus. Spēles iegūtas no kolekcionāru klubiem, vēlāk internetu izsolēm un veikaliem arī ārvalstu. Mērtiecīgi strādāts, lai akcentētu Latvijā spēlētas un ražotas spēles. Ir mēģināts izsekot jau varbūt no 19. Gadsimta beigām, kad vai ne viena ievērojamākām Krievijas impērijas firmām Rīgā, Fireke un Loitke uzsāka savu darbību. Tāpat šeit ir parādīts daudziem labi zināmās Straumes spēles, kas ražoja spēles ne tikai priekš Latvijas, bet priekš visas lielās padomes savienības. Spēļu tematika kolekcijā ļoti dažāda. Ir vienkāršas, rotaļīgas un prāta asinošas, bet daudzas atspoguļo arī kādu konkrētu laika posmu. Pirmo un otro pasaules karu, politisko situāciju. Ir spēles, kas parāda arī, kā mainīsies pasaules geogrāfija. Un savulaik tādas izdevis arī zināmais latviešu kartogrāfs Pēteris Mantnieks. Arī citas spēles atklāja vēl dažādas interesantas faktus, kur un kā cēlušās. Bija arī tādas mazākas spēļu ražotnes, piemēram, to pašu labi zināmo muciņu loto, pagājušā gadsimt 70. Gados, kā suvenīru ražoja Jelgavas cietumā. Vēsturisko spēļu izstādi atbalsta galda spēļu zīmols Brain Games. Tā pārstāvis atzina, pēdējā laikā galda spēļu kultūra atkal ieņem arvien lielāku lomu sabiedrībā. Latvijā tas tirgus un pieprasījums pēc galda spēlēm katru gadu diezgan strauji pieaug. Vismaz tur 20-30% cilvēki aizvien vairāk un vairāk nāk spēlēt, veido paši savas kopienas. Man liekas ļoti interesanti apsīties, kādas viņas bija agrākos laikos tās spēles, kādas viņas ir citās valstīs. Man liekas interesanti. Šis tās atpazīstams bija? Jā. Šāks, domino, daumredes, arī tie kuģīši. Nu to paši jau, kā saka, riču raču un domino un loto, nu tie jau vēl mājā arī tagad paspēj. Bet mūsdienu mans bērni jau vairs negrib šitās spēles spēlēt, jo viņi saka, ka tas ir pargarlaicīgu. Pēc izstādes apskates apmeklētāji iepazina arī vienu no senākajām spēlēm Mankalu, kas radusies jau pirms vairāk nekā 3000 gadu. Arī turpmāko izstādes laiku līdz vasarai, spēļu pēcpusdienās, galdā tiks celta kāda no vēsturiskajām spēlēm. Elīna Lapiņa, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Un tas šajā raidījumā arī viss. Palieciet kopā ar kanālu RTV uz redzēšanos!